Nu, ne no konferencē, bet palikusi viena minūte, līdz mūsu runātāji sāks runāt. Esam šodien runājuši par Eiropas politiku, par vēsturi, par ekonomiku. Un nu ir laiks parunāt par dvēseli, par Eiropas dvēseli. Tas ir mūžīgs jautājums. Un katrā ziņā mēs nespēsim aptvert to visu, bet varbūt mēģināsim provocēt pašu sevi un padomāt par pāris jautājumiem, kas varbūt mudinās mūs uz jauniem darbiem, jaunām idejām, jauniem projektiem turpmākajos Eiropas 100 gados. Es gribētu sākt ar tādu interesantu nosaukumu. Proti, es atradu tādu scenāriju, kas bija izdots pirms 100 gadiem, tieši 7. maijā. Un tur mums tiek stāstīts cīņa par dvēseles starp mīlestību un dvēseles cīņa starp mīlestību un nāvi. Tas ir patiesībā Ričarda Korala scenārijs. Un ja man kāds vajadzētu, par ko tad tas viss? Nu, tur ir tādas drāmas un mahinācijas, kādu nogalina un kādu netaisnīgi ieslodzīja cietumā. Un tad kāda dāma bija, dāmu piespieda aprecēties. Ārkārtīgi dramatisks stāsts Pirmā pasaules kara beigās. Tas nu tik tā par emocijām. Taču mēs zinām, cik liela ir emocija loma mūsu dzīvēs. Ne tikai mūsu dzīvēs personiskajās, cilvēciskajās, bet arī atsevišķu valstu dzīvēs un reizēm pat kontinentu dzīvēs. Tāpēc mēģināsim noskaidrot, kāds tad emocijām sakars ar mums un kāds bija sakars pirms 100 gadiem šodien un varbūt pāris desmit gadus nākotnē. Vismaz tajā, ko mēs šobrīd veidojam kā nākotni. Mums ir 4 izcili runātāji. Mums jārunā par pretstatiem antagonismiem pagājušajā gadsimtā. Mums jārunā par tādu deju, pat varbūt ļauno un robusto deju starp demokrātiju un autoritārajiem un totalitārajiem režīmiem. Un arī par to, kādas mācības esam pārņēmuši. Un varbūt kādas ir tās jaunās prasmes, kas mums ir jāapgūst pēc šīm mācībām. Es gribētu varbūt sākt arī provocējošu jautājumu, proti šis gads ir Eiropas kultūras mantojuma gads. Un šodien ir īsti labs laiks padomāt par to, kāda veida mantojumu mēs atstāsim kā šī paaudze turpmākajām paaudzēm. Kāda veida mantojumu mēs veidojam šodien? Ar saviem darbiem, ar domām, ar projektiem. Un jā, 7. maijā vai jebkurā citā dienā. Tagad es gribētu dot vārdu mūsu runātājiem. Mums ir 4 runātāji no dažādām valstīm. 2 ir no Lietuvas, 1 no Melnkalnes un vēl 4. No Latvijas. Un vispirms es gribētu dot vārdu Rytim Zemkauskam. Viņš nāk no Lietuvas, no Kaunas. Es pat nezinu, ko viņš šodien pārstāv. Vai viņš ir žurnālists, vai rakstnieks, vai kultūra filozofs. Bet es saprotu, ka jūs arī šeit pārstāvat Kauņu kā nākamo kultūras galvaspilsētu 2022. Gadā. Es zinu, ka jums arī tāds provocējošs stāsts. Un tāpēc es gribētu dot vārdu jums, varbūt, lai mūs sapurinātu, lūdzu. Paldies, Aiva. Paldies, ka uzaicinājāt mani, kā man stāvs ir dzimis uz Lietuvas, Latvijas robežas, tāpēc es jūtos kā mājās abās valstīs. Tā varētu būt mana šīs dienas identitāte, labākā, ko es varu šodien piedāvāt. Un es turpināšu arī tā tikpat nu, tādā sarunāties ar jums intīmā stilā. Un saukšu ar empirisku piemēru. Tas nav īpaši akadēmisks
Taču visu mūžu esmu bijis žurnālists un kļuvis par, nu, iegājis ienācis akadēmiskajās aprindās nesen. Un šis piemērs arī ir visai nesens, viņš pat nav tas pat nav izgājis laika pārbaude. Man ir draugs, viņš ir no akadēmiskām aprindām no Savienotajām valstīm, no Kalifornijas, lietuviešu izcelsmes. Un pirms pāris dienām mums abiem bija tāda asa diskusija vai deksmīga diskusija par to, vai politiķiem ir tiesības apklusināt žurnālus, pieklusināt žurnālus. Un vienā brīdī arī atskanēja izteikums tāds vai pieņēmums, ka daži žurnālisti varētu pieklusināt, jo manā valstī daži no viņiem nav īpaši profesionāli un daži viņi, no viņiem apzināti izplata propagandu un daži izplata viltu ziņas. Un mana drauga reakcija bija ārkārtīgs aizkaitinājums. Viņš bija niknis, viņš sacīja, tas ir nepieņemami, nokaunies. Es ar tevi vairs nesarunāšos par šādiem izteikumiem. Nu, pagāja stunda, kuras laikā es apdomāju sacīto, un es atsaucu savus izteikumus, tas viss bija publiski, tas notika Facebookā. Es esmu atkāpies no saviem vārdiem, es atsaucu šo savu izteikumu, jo man bija jāatzīst, ka demokrātija nevar tikt pakļauta izņēmumiem vai nosacījumiem. Vai nu ir demokrātija, vai arī nav demokrātijas. Vai nu ir vārda brīvība, vai nav vārda brīvības. Kļūdes un kaut kādas nepareiza rīcība nevar ietekmēt pamatprincipus, kas balstās vērtībās. Un visbeidzot es sapratu, ka mans tāds instinkts, kaut kāds noteikti izņēmumus un nosacījumus, tas lielā mērā ir padomisks. Un šāda izpratne ir visai sāpīga, jo tu vienlaikus tādā brīdī esi gan subjekts, gan objekts, sagūstīts prāts, kurš cenšās analizēt sagūstīto prātu, kā sacītu, acīm redzot, Češlavs Milošs dzejnieks, kas man ir ļoti mīļš. Un es itin bieži arī jūtos, ka es būtu amatieris doktors House, kurš cenšās izārstēt pats sevi no vīrusa. Un varbūt es kļūdos attiecībā uz simptomiem, varbūt šie simptomi nav skaidri redzami, varbūt tie nav īsti, varbūt tie ir maldinoši, bet tik un tā man nav citas izejas, man ir jāizvirza šis pieņēmums, ka man ir vīruss un šis vīruss ir padomiskums. Un es pieņēmu, ka tas ir manā prātā, un tas vairojas, un tas ir seksuāli izplatīts. Jo tas pāriet arī maniem bērniem, jo mani spriedumi, manas uzvedības veids, tie piemēri, ko viņi redz, tas viņus arī ietekmē. Tā kā tas ir ārkārtīgi personiski. Taču es domāju, ka es neesmu vienīgais, kurš pārnēsā šo vīrusu. Un es domāju, ka es arī neesmu vienīgais, kurš ir sklāji paudis vēlmi izārstēties. Un tā kā es domāju, ka dziļāka analīze par to, kas ir padomiskums, sovietiskums, kā tas darbojas mūsu prātos katru dienu, tas varbūt varētu mums sniegt diezgan svarīgas atbildes uz tiem izaicinājumiem, ar kuriem sastopamies modernajā Eiropā. Pirmkārt, nu, kā jau kādreiz tika teikts, ka nu, padomiskums, sovietiskums ir ideoloģija. Un man šis piemērs ar brīvo presi arī to parāda, ka ir izdevies šo ideoloģiju ieviest pat daudz labāk un daudz spēcīgāk, nekā man labpatiktos atzīt. Viņiem ir izdevies izveidot noteiktu domāšanas veidu. Un manuprāt, šis domāšanas veids arī atklājas šobrīd satriektiem skatītājiem visā Eiropā, šobrīd, kad mēs par to runājam. Es gribētu parunāt vismaz par dažiem šiem simptomiem, vismaz tie, uz kuriem es varu konkrēti norādīt. Viens no svarīgākajiem simptomiem ir tas, ka padomiskums ir vispārēja neusticēšanās, kas valda sabiedrībā.
Padomiskais imperatīvs nosaka to, ka institūcijas, organizācijas un cilvēki ir tādi, kuriem nevar uzticēties. Tiem nevar uzticēties un tos nevar cienīt. Valdībā nevar uzticēties, un tāpēc valdība nekādā veidā nav pozitīvi izmantojama. Cilvēkam nevar uzticēties, tāpēc, lai viņi nevar atstāt savā ziņā, tāpēc cilvēks ir jākontrolē caur regulējumiem, likumiem, un jo vairāk tādu, jo labāk. Un tad mēs nonākam pie tādiem atvasinājumiem, proti šī dihotomija valdība cilvēki vai tauta valdība, kura ir alkatīga, slikta un dumja, bet cilvēki vienmēr ir nabadzīgi, bezpalīdzīgi un vīlušies. Un tāpat arī padomiskais imperatīvs, vismaz manā valstī, arī vienmēr pieņem to, ka nevar būt nekā tam līdzīgi, ka cilvēks kaut ko dara pilnīgi par velti, pro bono. Bez kaut kādas ieinteresētības. Padomiskais imperatīvs nosaka, ka es kaut kā vienmēr stāv kaut kas. Vēl viena lieta, kas arī ir ļoti viena iezīme, kas, manuprāt, ir padomiskuma ļoti būtiska iezīme, proti, šis ir īsāko ceļu kultūra. Es vispārini, protams, bet tas ir vienīgais, kā es to varu pasniegt. Īsākā ceļa kultūra, taisnākā ceļa kultūra. Ar to es domāju, visdažādākie iespējamie veidi, kā kaut ko izdarīt ātrāk, nekā to vajadzētu darīt. Un vēl viena tendence, ko esmu novērtējis savā sabiedrībā, tā ir tieksme ticēt konfliktējošām idejām vai konfliktējošām vērtībām. Vienkāršākais piemērs varētu būt tā maksāt mazāk nodokļos un dabūt vairāk labumu no valsts. Bet sarežģītākais ir tas, ka mums ir cilvēki, kuri uztver sevi kā cietušos paši savā valstī. Un tas rada dīvainu sajaukumu, pasivitātes un neiecietības sajaukumu. Un visbeidzot, es varētu pieminēt nerealistisku gaidu imperatīvu, ļoti ātri kļūt bagātam. Uztver demokrātiju kā brīvību kopumu, vārda brīvība, kā iespēja paust naidu. Kaut kā tā. Un, protams, visi šie minētie elementi, manuprāt, tie nav endēmiski vai piemītoši tikai manai valstī vai tikai postsovietiskai laiktelpai. Es saskatu šos elementus daudzās sabiedrībās, arī postkoloniālajās, postfašistiskajās. Un pat arī, kā tas tika šodien nosaukts, šajās vecmodīgajās vai antikvārajās demokrātiskajās sabiedrībās, mēs redzam, ka tas šobrīd Eiropā notiek. Un tāpēc es domāju, ka ārkārtīgi svarīgs ieguldījums, ko mēs kā postpadomju laiktelpas valstis ir tas, ko mēs varam dot Eiropai. Mēs varam izvirzīt vai runāt par visiem šiem domāšanas veidiem, kāda mums ir, un tos ļoti atklāt analizēt. Un parādīt to, kādā veidā tas funkcionē un kā to varētu risināt. Pavisam īsi. Mēs varam būt vakcīna. Paldies. Thank you. Paldies. Paldies, Rīti. Man ir divi jautājumi. Viens ir saistīts ar Eiropas kultūras galvaspilsētu, tā kā jūs to pārstāvat, proti Kauņu 2022. Gadā runājot par šīm mācībām, kas ir gūtas un kas mājo jūsu prātos un smadzenēs, ko jūs vēlētos mainīt šo te programmu un ar visu Eiropas kultūras galvaspilsētas koncepciju? Kādu jūs vēlētos redzēt sabiedrību Kaunā, Lietuvā un Eiropā? Nu, viena no tām lietām, ko es gribētu mainīt, ir tieši šo mainīt domu gājienu. Kultūra, kā mēs to saprotam, kultūras galvaspilsētas projektā kultūra, kā mēs daram lietas. Mums ir jāmaina tas, kā mēs daram lietas. Ja vēlamies panākt labāku, bagātāku,
laimīgāku sabiedrību, mums ir jāatrod mūsu vājās vietas, un mums ir jāmaina tās lietas, kas mūs neapmierina. Manuprāt, Eiropas kultūras galvaspilsētas projekts nav, tam nevajadzētu būt saistītam ar lielām svinībām. Protams, ka tās būs gan uguņošanas, viss tas būs, bet tas nav tas nozīmīgākais. Visnozīmīgākā daļa ir mantojums. Īstenot izmaiņas un censties padarīt tās cik pastāvīgas un noturīgas vien iespējams, jo mēs zinām, ka pastāvīgums nav iespējams, tātad mantojums un izmaiņas domu gājienā vai domu pieejā. Tas ir tas, ko mēs vēlamies panākt kultūras galvaspilsētas ietvaros. Paldies! Otrs jautājums par žurnālistiku Eiropā šodien un runas brīvību. Mēs zinām, ka ir bijuši divi uzbrukumi pētnieciskiem žurnālistiem. Viens uzbrukums bija Maltā, otrs Slovākijā. Un es vēlētu dzirdēt jūsu domas, ja mēs runājam par demokrātiju Eiropā mūsdienās. Ko šie uzbrukumi nozīmē? Jūs esat žurnālists, varbūt jūs varētu sniegt mums savu ieskatajā. Kā jau sacīju, man ir arī slepkavnieka prāts. Šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Maltā, un mēs zinām, ka Valeta ir 2018. Gada kultūras galvaspilsēta, tā pašlaik ir kultūras galvaspilsēta un notiek tik milzīgs skandāls. Man nav atbildes uz šo jautājumu, man nav detaļu sīkākas informācijas par šiem jautājumiem, taču demokrātijā nevar būt izņēmumi, un arī runas brīvībai nevar būt izņēmumi. Un tas nav pieņemami. Es to varētu saistīt ar zināmu postkoloniālistisku domāšanu, ar zināmām drāmām, šāda veida sabiedrības, gan Eiropā, gan visā pasaulē piedzīvo. Es domāju, ka kultūra spēj mainīt lietas. Šīs izmaiņas ir lēnas, taču tās ir pastāvīgas. Ar ilgtermiņa ietekmi vai ilgtermiņa efektu. Cerams, ka mēs gūsim savas mācības un mēs spēsim izprast šīs lietas pienācīgi. Tas ir arī viss, ko es varu sacīt. Paldies! Es vēlos dot vārdu otram runātājam no Lietuvas, Šarūnam Liekim. Jūs esat profesors un politisko zinātņu fakultātes dekāns Vytauta Magnus universitātē. Jūs vienmēr esat aizstāvējis ļoti depolitizētu pētniecību. Un tas ir kas tāds, kas mums iespējams ir tiešām nepieciešams pētot vēsturi, lai veidot labāku nākotni, kā mums patīk sacīt. Varbūt jūs mums varētu sniegt savu ieskatu šajos jautājumos, kurus mēs esam sākuši apspriest. Paldies ielūgumu par iespēju būt šeit un uzstāties šīs cienījamās auditorijas priekšā. Sakot ar jūsu jautājumu, es vēlos sākt ar mūsu valstiskumu pašreizīgo stāvokli. Mums ir nacionālas valstis, kuras ir balstītas uz 19. Gadsimta nacionālismu idejām, un parasti mēs retrospektīvi raugāmies atpakaļ. Mēs dzīvojam pasaulē, kur faktiski Flintstoni, jūs noteikti esat visi redzējuši kādu sēriju no šīs situācijas komēdijas, ko ir saražojušas Amerikas Savienotās valstis. Šī komēdija turpinājās kādas 30 gadu, tā tika uzņemta. Un tā bija viena no veiksmīgākajām visu laiku franšīzēm kinematogrāfijas vēsturē. Faktiski Flintstone attēlo pagātni akmenu laikmetā, flintu laikmetā,
cilvēki funkcionēja tajos laikos, kā tagad. Viņiem bija gan mašīnas, gan lidmašīnas, viņiem bija lidojošie pūķi un notika dažādas interesantas lietas. Faktiski mūsu domu gājiens ir tāds, ka paši mūsdienu latvieši, mūsdienu lietuvieši 13. Gadsimtā, teiksim, ja kāds būtu redzējis šo jauno filmu, kas izveidot Latvijā namēja gradzēns, proti, par sacelšanu no Zemgalē, tad cilvēki nespēja nošķirt tagadni un pagātni. Es nesaku, ka šī filma ir slikta, bet šādās tādās atsauksmēs es lasīju komentārus, kur izskanēja par to, ka tiek rakstīts par Romas impēriju, kas mēģinājusi paplašināt savu ietekmi Baltijas valstīs. Es zināju par Romas impēriju, kas funkcionēs pavisam citiem principiem. Redziet, šāda veida kļūdas un retrospektīva pagātnes skatu šādi retrospektīvu skatīšanās viennozīmīgi kaitē mūsu izpratnē par tagad. Visas mūsu valstis, neraugoties uz iepriekšējos paneļa diskusijās norisējušām sarunām, kaut kā sasaistīja kopā Latviju un Igauniju, bet Lietuva atstāja ārā. Tātad pastāv uzskats par to, ka Lietuva un SKPC ir kaut kā savādāk. Varbūt tas ir vēsturiski, tā ir savādāk politiski, bet es domāju, ka galvenā lieta ir tāda, ka lietuviešu vēsturi tiek uzskatīta mazliet savādāk, tā tiek saredzēta savādāk, tā tiek uzskatīta par vēsturisku nāciju pēdiņās, kurai bija valstiskums, lielhercogiste un tā pastāvēja vairākus gadsimtus, taču tanīpat laikā Latvija un Igaunija vienmēr bija ietekmēta no kādām no kaimiņu valsts, no kādas no kaimiņu valsts puses. Un šeit mēs izmantojam kādu nebūtu klasifikāciju, ko piedāvā Krohs, čehu vēsturnieks. Viņš nošķīrēja vēsturiskās un nevēsturiskās nācijas un arī šeit elites kontinuitāti. Ja pastāvēja šāda elites kontinuitāte valstī, tātad jums bija vēsturiska valsts. No šī viedokļa Lietuva arī nav diezko vēsturis, jo tāpēc, ka šeit sasaisti ir ļoti grūti pierādīt. Lai gan, teiksim, 19. Gadsimta beigās, 20. Gadsimta sākumā tā ieguva savu neatkarību un daļa no elites pievienojas prolietuviskajai kustībai un atbalstīja Lietuvas neatkarības iegūšanu nodalīšanos no Polijas. Lai arī eliti spēcīgi kulturāli bija ietekmēti no šīs puses. Un pastāvēja šī binārā nācija, kurā bija iesaistīta arī poļu augtmaņi. Un pastāvēja zināmas atšķirības starp vieniem no tiem un tika radīta atsevišķa kultūra. Tā nebija saistīta ar zemniekiem, vai teiksim, polisku runājošiem zemniekiem. Tā būtu Polija vai Lietuvas lielhercogiste vai citas daļas. Bet daļa šo te iepriekšējo augstmaņu pievienojās pro lietuviskajai kustībai. Un pāri valstis lielākā daļa šīta valstiskuma Latvijā, Lietuvā un Igaunijā ir balstīta uz tieši uz valodu. Un tas tā ir lieliska demokratizācijas iespēja, leģitimizācijas iespēja un tā tālāk. Lielā daļā gadījumu mūsu valstis nespēja nodrošināt šo te kontinuitāti, šo te pastāvīgo attīstību. Mēs, un tā problēma ir tāda, ka
rodas jautājums, uz kādām vērtībām mums aicētu balstīt mūsdienu politiku, pastāvēšanu un tā tālāk. Tātad šis te plūdumu vai kontinuitātes trūkums. Un es domāju, ka Lietuva nav izņēmums. Nonāk pie tāda rezultāta, ka mums ir daļēji veiksmīga īstenot mūsdienu identitāti, un dažkārt pastāv, kā nebūtu, saspringts situācijas starp lietuviešiem un poļiem, un mēs nevaram atsaukties uz, teiksim, Polijas un Lietuvas tas kopējās nācijas zelta posmu. Un līdz ar to mums raugoties uz autoritāro diktatūru, mēs redzam to, ka šeit neveidoja šīs sasaistes. Mareks jau pieminēja šeit Latvijas spēcīgo valsti. Mēs varam to jautājumu pārfrazēt. Marekam ir taisnība, es viņu nekritizēju, bet jautājums ir tāds, ka šeit ir jābūt ne tikai spēcīgie valstī. Runa šeit ir arī par vāju pilsonisko sabiedrību. Iedomājieties par šādu reformu ieviešanu Francijā. Mums būtu ķieģelis pret ķieģeli. Tāda situācija jau rīta. Un ko šādā gadījumā premjerministrs darītu? Ja kāds teiksim, svētā Pētera skverā pacelt pavisam svešu karogu. Īstenotās politikas šajās valstīs, un es runāju par visām Baltijas valstīm, tās bieži vien nesastopas ne ar kādu sabiedrības rezistenci. Un sabiedrība nereprezentē kādu nebūtu viedokli. Un līdz ar to mums nepastāv tāda publisko deboša, teiksim, runājot par izglītību. Lietuvā bija tāda problēma, kas bija saistīta ar analfabētismu. Tā bija diezgan samilzusi. Un tā netika pienācīgi novērtēta. Mums bija pārāk daudz izglītot cilvēki. Mums bija cilvēki ar pamatizglītību, kad bija tie smagā darba darītāji, kas strādāja uz laukiem vai rūpnīcās, un šīs kultūra atsauces, kad raugāties mūsdienās, īstenojot sektorālas reformas, vienalga vai Latvijā vai Lietuvā vai Igaunijā, Igaunijā tas būtu vienkāršāk, bet, teiksim, Latvijā vai Lietuvā, tad mēs sastopamies ar tādu pašu, ka, teiksim, nolaidību attiecībā uz izglītību, pilsoņu labbūtību, sabiedrisko labumu, attiecībā uz sabiedrisko labumu, un līdz ar to šīs te tūlītējās vēsturiskās atsauces, kas nāk mūsu prātā, tāpēc, ka mēs runājam par šo starpkaru periodu un par attiecīgajām paudzēm, un tā ir tā tūlītējā Tas ir tas tūlītējais atsaucas periods, uz ko mēs atsaucamies. Tā šīs lietas joprojām tās smagi šūpojas mums virs galvas. Un mans arguments šajā jomā ir tāds, es nevēlos īpaši daudz iedziļināties, lai neaizņemtu daudz laika. Es vēlos sacīt, ka tā vietā, lai mēs skatītos šovu par Flintstoniem, mums aizdzētu vairāk skatīties šo te seriālu, kas ir veltīts Simpsonu ģimenei par parastu ikdienas vidusšķiras iedzīvotāju dzīvi. Un par to, kā tā vidusšķira cenšas risināt visas tās problēmas ar visām tām ikdienas dzīves idiotismu. Mums vajadzētu būt radošākiem, vairāk paļauties uz sevi, savā ziņā bez tādiem spītīgiem iepriekš pieņēmumiem par to, kā visam vajadzētu notikt. Manuprāt, visas trīs Baltijas valstis varētu ienest lielāku daudzveidību, dinamismu. Un mums vajadzētu mazāk tādu grāmatvežu mentalitātu un domāšanu, kas ļoti skaidri izpaužās mūsu vidū.
Paldies, es gribētu nedaudz pārfrāzēt jūsu pēdējo teikumu. Varbūt sakot, ka varbūt mums nevajag arī Simpsonus pārāk daudz skatīties vai kaut ko citu, bet varbūt radīt un veidot jaunus stāstus. Un tādus stāstus, kurus mēs labprāt skatītos nākamā gadsimta jaunajā Eiropā. Varbūt mums vēl būs vēlāk kādu komentāru par augstāko izglītību, varbūt profesors Auziņš mums par to arī kaut ko pateiks. Bet tagad es gribētu pārliekt no Baltijas valstīm uz Balkānu valstīm, jo reizēm mēs jokojam, ka neviens pasaulē neatceras, vai mēs nākam no Baltijas vai no Balkāniem, vai tas ir labi vai tas ir slikti. Nu, un ko mums iesākt, kā mēs varētu mainīt to savu tēlu. Taču mana formula vienmēr ir tāda, kad es saku, ka es nāku no Latvijas, no Baltijas. Es parasti piebilstu, kas tā atrodas Ziemeļa Eiropā pie Baltijas jūras. Radoši, jūs savukārt nākat no Balkāniem. Jūs pastāstīsiet, kāda ir jūsu formula, kā jūs skaidrojat, kur Balkāna atrodas, kad kāds no tālienes jums to vaicā. Bet jūs pārstāvat šeit Melngānes Vilsonisko sabiedrību, jūs pats esat arī žurnālists. Es gan nepieminēju jūsu uzvārdu, Rados Mus. Un kā es saprotu, jūs arī ļoti ticat eiropeiskām vērtībām. Un varbūt šodien, klausoties šos dažādos stāstus par dažādām valstīm, no dažādām valstīm, no Baltijas valstīm, varbūt jūs arī varētu piedāvāt savus komentārus par šiem tematiem, kā jums tas izklausās. Liels paldies un paldies par uzaicinājumu. Un man ir jāpasaka paldies klausītājiem, ka viņi ir palikuši uz pēdējo paneļa diskusiju. Un es zinu, ka ir grūti un smagi pēc pusdienām un kafijas pauzēm, tātad bravo palicējiem. Mana formula ir šāda. Es saku, es esmu no Balkāniem, tad cilvēki parasti man vaicā, vai tur karo. Un otrs jautājums, kad es saku, ka es esmu no Melnkalnes, viņi man prasa, kurā Āfrikas daļā tas atrodas. Nu, es nedusmojos, jo ir apmēram 600 tūkstoši Melnkalniešu šīs planētas. Mēs esam ļoti pieraduši pie šāda veida sarunām. Taču es esmu ārkārtīgi uz Eiropu un Eiropas Savienību orientēts, jo mums nav citas alternatīvas. Un es centīšos šajā īsajā runā, kas gan parasti man neizdodās īsas, jums paskaidrot, kāda ir Rietumu Balkānu loma un pozīcija vieta jūsu stāstā, proti stāstā par Eiropas Savienību, stāstā par Eiropu. Tieši arī koncentrējoties uz eiropeiskās identitātes veidošanu. Es domāju, ka tas ir viens no svarīgākajiem jautājumiem, kad mēs runājam par Eiropas attīstību. Es zinu, ka nav viegli to noķert, tam pieskārties, parādīt, kas ir Eiropas identitāte. Bet es domāju, ka katrā konferencē par Eiropu būtu jārunā arī par šo tematu, jo tas ir pamats jebkurai attīstībai, politiskai, ekonomiskai, kultūras attīstībai. Es biju sagatavojis tādu savu tādu runas versiju, bet tā atšķiras no tā. Es mainīju to, ko es gribu jums pateikt, jo, kad es uzklausīju Freiberga skundzes runu, es saplēšu savu to uzrakstīto un nolēmu pievērsties kaut kam citam. Visas šīs konferences laikā bija viens jautājums, kas ir ļoti svarīgs, un tas ir, kā mēs saprotam savu vēsturi un ko mēs no tā esam mācījušies. Manuprāt, Eiropā kopumā, nu tīpaši Rietumbalkānos vai Balkānos, mēs tiecamies slēpties no vēsturiskajām mācībām. Vai arī mācam būt ļoti izvēlīgi, vai arī mēs ļoti lēni šīs mācības apgūstam. Es koncentrēšos uz to, kāda ir Rietumu Balkānu loma, un caur to, un šajā laikā varbūt esiet pacietīgi pret mani, es mēģināšu paskaidrot arī, kā Rietumu Balkānu varētu palīdzēt atjaunināt Eiropas Savienību un šo stāstu par Eiropas identitāti un Eiropas pilsonību. Čērčils un vakar es biju kopā ar draugiem, mēs bijām kādā no Rīgas bāriem, man tur ļoti patika, un mēs runājam par Dienvidslāviju, par Rietumu Balkānu vēsturi.
Un mēs runājam līdz, nu, trīs dzērienus mēs izdzērām, runājam, neteicu, vai tas bija dzēriens alkoholisks vai ne, un tad mēs metām mieru. Jo ir ļoti grūti izskaidrot, kas notika Rietumu Balkānos, kā šis konflikts sākās un kas ir šī konflikta rezultāts vai produkts. Tomēr es atcerējos kaut ko tādu, ko sacīja Vinstons Čērčēls. Čērčēls teica, ka Balkāni ir radījuši vairāk vēstures nekā paši spēja patērēt. Un tā ir taisnība. Bet es teiktu, ka šobrīd Balkāni rada vairāk procesu, negatīvu vai pozitīvu, vairāk nekā Eiropas institūcijas un Eiropas Savienība var patērēt vai saprast. Un tā ir problēma attiecībā uz paplašināšanos nākotnē. Kāpēc mēs runājam par Balkāniem? Zorans Džinģeģis teica lielisku runu. Viņš bija pirmais Serbijas demokrātiskais premjerministrs. Un tūdēc Čērčils impozijā Šveicē. Un ja salīdzina Eiropas Savienību ar tādu kā ledusmāju, un viņš teica, tur bija ģimene, tur bija jauka ģimene, tur bija ģimene, tur bija brāļi un māzes, un vienu brīdi viņi bija mierā, viņi izveidoja šo māju un teica, šī māja ir jauka, šī māja ir brīnišķīga. Bet ko tad, ja šīs mājas tuvumā ir kaut kāda vieta, kur ir atkritumi slimības, mežonīgas zvēri, kaut kas jūsu kaimiņos, kaut kur kaimiņos, kas nav tīra, kur ir narkotikas organizēta, noziedzība, nav demokrātijas, vai arī ir tikai demokrātijas simulēšana. Kas notiks ar to jauko māju, tās vērtība kritīsies. Ja jūs apkārtnē ir tādas sliktas vietas, tad jūs jau par augstu cenu to neizīrēsiet. Un to viņš pateica ļoti tā pragmatiski un kodolīgi. Mēs esam tā vieta jums kaimiņos. Un ja jūs nesāksiet nu, ar mums kaut kā to risināt, tad jums nākotnē būs problēmas. Un tā ir Rietumu Balkāns, tāds par Rietumu Balkāniem, caurums Eiropas vidū, kas ir jārisina. Bet jautājums ir, var Eiropas Savienība dara to pareizi. Šobrīd Rietumu Balkānos tā situācija un tie spēlētāji identitātes cīņā ir šādi. Ir Eiropas Savienība, kur ir tā teikt mīkstā vara. Daudz tehnokrātu un daudz naudas, daudz delegāciju un tā tālāk. Tad ir krievi. Krievi šobrīd ir ļoti aktīvi, taču viņi ir aktīvi būvējot, veidojot dažāda veida identitātes. Kā mēs to visi zinām un latvieši zina vislabāk, propagandas spēles viņiem ļoti labi padodas. Ir īpaši valstis, kuras vairāk ortodoksāli orientētas. Trešais spēlētājs ir Turcija ar islāma valsts Rietumu Balkānos, un Turcija ir ļoti laba pieeja tam. Un arī politiskajām partijām, kur ir orientētas uz bosniešiem vai musulmaņiem. Un tā būs problēma nākotnē. Šobrīd ir problēmas. Turcija prasa, lai visas Balkānu valstis slēdz šos arī it kā varai nepieņemamos medijas. Un tad ir Ķīna. Ķīna šobrīd būvē tādas saites ar Rietumu Balkāniem gan kā naudu, bet arī veidojot kontaktu ar valstīm, kas bija saistītas ar Ķīnu savu bijušo Dienvidslāviju. Ir ārkārtīgi daudz ieteikumu, un es neesmu pārliecināts, ka Eiropas Savienības to visu līdz galam saprot. Kāpēc Eiropas integrācijas process ir tik svarīgs identitātes veidošanā? Es domāju, ka Eiropas Savienībā šobrīd viena no labākajām tādām izredzēm ir mēģināt atrast mehānismus, kā veidot Eiropas identitāti Rietumu valstīs. Albānijā un Kosovā ir 80% atbalsts Eiropas Savienībai un integrācijai Eiropā. Melnkalnē 76% arī ir noslēgušies par labu Eiropas Savienībai. Citās valstīs līdzīgi Serbijā, ko bieži vien uzskata kā Krievijas spēlētāju reģionā, ir apmēram 50% atbalsts Eiropas Savienībai.
Un tagad salīdzinām to ar Eiropas Savienības dalībvalstīm. Un tagad jūs redzēsiet, kāpēc šī ir lieliska iespēja Eiropas Savienībai veidot nākotnes pilsoņu identitāti. Kas ir Eiropas Savienības kļūda vai Eiropas kļūda kopumā? Tā darbojas vai sadarbojas tikai ar valdībām. Bet reizēm pilsoniskā, bet problēma reģionā ir tāda, ka Eiropas komisija saka, ka mēs esam valdības partneri. Bet pat tas ir nepareizi. Partneriem vajadzētu būt šo valstu pilsoņiem. Un vēl nākamais, kas mums ir ļoti svarīgs, ir sekojošais jaunieši. Galvenokārt atbalsta Eiropas Savienību, un viņiem ir sajūta, ka viņi piedara Eiropai. Diemžēl to nevisai labi saprot Eiropas institūcijas. Un nākamais, diemžēl, Eiropas Savienība Balkānos komunicē caur naudu. Ir bieži vien kāds liels politiķis vai komisārs, kas stāstīs, mēs investējām 150 miljonus tur vai šur. Bet Rietumu Balkānos tik daudz ir pazaudēta nauda attīstības palīdzībā. Un tā nav Frankfurta vai Londona. Un cilvēki nesaprot naudu tā, kā saprot kapitalistiskajās valstīs. Un cilvēki nesaprot šādu veidu atbalstu. Es zinu, ka varbūt es runāju par ilgu, bet secinājums, noslēgums visam šim stāstam ir šāds. Rietumu Balkāni, tiepaši Serbija un Melkāni, kas izriet no komisijas stratēģija, ļoti drīz vai kaut kad nākamo 10-15 gadu laikā kļūst par Eiropas Savienības dalībvalstīm. Bet jautājums, vai būs jauna Bulgārija un Rumānija vai pat Ungārija? Vai būs jauna iespēja atjaunināt Eiropas identitāti un varbūt patiešām izveidot Eiropas pilsonību? Paldies! Have a question to you. Man uzreiz jums rodas jautājums, jo tāpēc, ka mēs dzirdējām par institūcijām, iestādēm Eiropā, par to, cik daudz cilvēkiem patīk ideja par piedarību Eiropai. Taču mans jautājums ir saistīts ar to, ko dara jūsu pilsoniskā sabiedrība. Jūs to pārstāvat. Mēs šodien nerunājam par to, kurš ir vainīgs pie kā, bet par to, ko jūs kā pilsoniskā sabiedrība varētu darīt attiecībā uz politiķiem un politisko kultūru kā tādu. Tas varbūt, nu, teiksim, par to vēstures pusi mēs Baltijā nevaram spriest, bet par šo gan mums varētu dzirdēt vairāk. Es domāju, ka pastāv milzīga atšķirības starp pilsonisko sabiedrību. Es esmu pavadījis zinām laiku Latvijā, tāpēc es zināmā mērā varētu sacīt, ka es pilsonisko sabiedrību nevis pārzinu labu, bet nu pietiekoši labi. Rietumu Balkānos un Baltijas valstīs zināmā mērā sasauc šīs pilsoniskās sabiedrības. Tās ir ļoti, ļoti aktīvas, tās ir labi sasaistītas ar plašsaziņas līdzekļu sektoru. Ko mēs varam darīt? Mēs spējam piedāvāt pakalpojumus un arī veidot kapacitāti. Mēs esam, tā teikt, politiskie spēlētāji. Taču pastāv problēma. Pastāv zināms līmenis, līdz kuram mēs varam sadarboties ar citām iestādēm. Un vienā mirklī mums ir jāapstājas. Mēs tālāk nevaram tikt, jo tāpēc, ka pastāv šīs te partnerības valdībās. Un es domāju, ka, teiksim, Rumānijā pastāvošajos protestos, Bulgārijā, kā arī Polijā, tie ir tie partneri. Un es vēlos sacīt par kaut ko par žurnālistikas draudiem, jo tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Mēs vienmēr aizmirstam to, kas jau izskanēja pāris reizes šodien, mēs aizmirstam to, ka brīvības tiek iegūtas atkal un atkal. Viendien tiek iegūta preses brīvība. Tas nenozīmē, ka tā pastāvēs mūžam. Nebūs, vienmēr būs kāda ārējie spēki, kas centīsies tās izskaist. Mēs atgulstamies mierīgi savās demokrātiskajās gultās un
un dusam savos peļos, bet pēkšņi tiek noslapkuvots kāds žurnālists. Un pilsoniskajai sabiedrībai atlicinātā telpa sarūk, un tā ir būtiska problēma, ne tikai Austrumeiropā. Piemēram, pilsoniskie ziņojumi saka, ka Rietumeiropā sarūk šī telpa, kas ir atvēlēta pilsoniskajai sabiedrībai. Un ir jāseko līdzi, jo tas izklausās iespējams pesimistiski, taču ir dažas mācības, kas mums ir jāapgūst atkal un atkal. Mums tās ir jāatkārto pietiekoši bieži, lai tās beidzot iegūtu mūsu prātos. Jā, un mums ir arī jāatrod atbildes, un es to atstāšu diskusijas laikam. Tāpat mums ir arī viesis no Rumānijas, es vēlos dot viņam vārdu vēlāk, bet vēlos tagad dot vārdu Mārcim Auziņam. Jūs esat Latvijas universitātes profesors, tāpat jūs esat arī bijis tās rektors. Jūs esat noturējis savas lekcijas faktiski visur uz zemeslodes. Jūs esat kvantu fizikas eksperts, un es ļoti vēlējos dzirdēt jūsu stāstu šeit, jo tāpēc, ka jūs būdams zinātnieks, jums ir padziļinātas izpratni par to, kas notiek Eiropā un par to, kas ir jāmaina, vai tieši nav jāmaina šajos apstākļos, tieši raugoties no pirms simt pēc perspektīvas. Es labprāt uzklausīt jūs. Sveicināt visi! Šķiet, vispirms man īsumā vajadzētu pastāstīt par to, kāpēc es uzrīkstos būt šeit, ievērojot to, ka esmu kvantu fizikas pasniedzējs, un kāpēc es vēlos piedāvāt savu ieskatu par to, kas notiek Latvijā un Eiropā, un runāt par to, kas ir jādara, lai mums būtu labākas iespējas, un arī mūsu bērniem un mazbērniem būtu labākas perspektīvas. Iemesls, kāpēc esmu šeit, ir šāds. Vairākus mēnešus jau sadarbībā ar dažiem kolēģiem un draugiem esam sākuši īstenot projektu Latvijas universitātē, un šī projekta nosaukums ir formula Latvijai 2050. Es redzat, ka iespējams, ja salīdzinām šīs konferences nosaukumu, tad pastāv zināms sasaistes punkti. Mēs cenšamies paraudzīties nākotnē, galvenokārt Latvijas nākotnē, un, protams, darot to, nav iespējams prognozēt to, kas notiks Latvijā, ja mēs neiedziļināmies vai neapskatāmies uz to, kas notiek mums apkārt Eiropā, kā arī ārpus tās. Es domāju, ka tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs esam vairākus mēnešus domājuši par šiem jautājumiem, par Eiropas nākotni, kā arī norisošajiem procesiem tieši Eiropā. Un es vēlos piedāvāt mūsu nevis galas slēdzienus, bet, teiksim, izpratni vai sajūtas, jo slēdzienus mēs piedāvāsim tikai vasaras vidū, taču pašlaik mums jau ir izveidojies viedoklis par to, kādu procesu notiek un kāpēc. Pirmkārt, ja mēs atsaucam atmiņā pirmās divas paneļa diskusijas, kas bija veltītas ekonomikai un politikai, tad šajās paneļa diskusijās es būtu jūties mazliet komfortablāk nekā šeit, un ļaujiet man paskaidrot, kāpēc. Es pārstāvu zinātnes aprindus, pats esmu zinātnieks, un kad es runāju par tautsaimniecības jautājumiem, man vienmēr ir tāda sajūta, ka tas ir kas ļoti saprotams man. Protams, ne viss piekritīs, taču daudzas lietas ekonomikā ir iespējams aprēķināt. Mūsu rīcībā ir vairāk vai mazāk precīzi matemātiskie modeļi, un ja mēs vēlamies vienkāršot lietas, tad mēs varam sacīt, ka ekonomikā pastāv piedāvājums un pieprasījums, un kas prasās līdzsvarojams, un ja mēs atrodam šo līdzsvaru, tad visi ir apmierināti. Ja mēs paraugāmies uz to, kas notiek tautsaimniecībā un ekonomikas telpā Eiropas kontekstā, tad mēs runājam, to es skatu arī šodien, runājam par to, ka Eiropa ir vairāk vai
mazāk līdzīga. Un mēs vēlētos redzēt paplašināt eirozonu, stiprinātu banku sektoru, harmonizētāk Eiropa. Pašlaik lietas dažādās Eiropas daļās notiek plus mīnus vienādā veidā. Un mums šķiet, ka mēs kaut ko sasniedzam. Ja mēs raugāmies no politiskā viedokļa, tad es domāju, ka lietas nav tik skaidras, taču zināmā mērā tās ir līdzīgas. Protams, mēs vēlētos redzēt demokrātiskas sabiedrības visā Eiropā, noris diskusijas par to, ko mēs domājam ar jēdzienu demokrātiju, par to, par kādiem demokrātijas veidiem mēs domējam. No šīs diskusijas zināmā mērā arī dzirdējam šodien. Taču kopumā mēs vienojamies par to, ka mēs vēlamies demokrātiskas sabiedrības, mēs vēlamies redzēt samazinātu korupciju, mēs vēlamies nodrošināt kolektīvo drošību, ko mēs nodrošinām ar mūsu sabiedroto un NATO palīdzību un arī liekot lietā citus mehānismus, kā nodrošināt šo kolektīvo mehānismu. Un atkal mēs runājam vairāk vai mazāk par līdzīgu situāciju dažādās Eiropas daļās. Un, kad mēs to sasniedzam, tad mēs apgalvojam, ka mēs raugāmies acīs progresam. Šis progress notiek. Un tad mēs nonākam pie sarežģītākās diskusijas daļas. Mēs runājam par cilvēkiem, kuri ir šo tautsaimniecību patērētāji, kas ir šo demokrātiju dalībnieki, un ka mēs runājam par dažādām nācijām un valstīm Eiropā, tad šeit mainās akcenti. Bieži vien mēs runājam par nacionālo identitāti, un pat šodien mēs dzirdējām to, ka mēs runājam par Eiropas identitāti, kas iespējams ir kas mazliet plašāks, un kad mēs runājam par nacionālo identitāti, mēs bieži vien neesam pārliecināti par to, vai visam vajadzētu norisināties vienlīdzīgi vai vienādi visās Eiropas daļās. Un tad mēs pievēršamies mazākām nācijām, kā Latvijai un mūsu kaimiņu valstīm Lietuvai, Igaunijai. Mēs sakām, ka mums ir pienākums, mums ir pienākums saglabāt savu kultūru un tās iezīmes, mums, protams, ir jāsaglabā savas valodas, ja mums ir mazas valstis un mazas tautas, tad valodas saglabāšana ir ļoti sarežģīta un par šiem jautājumiem norisinās asas debates. Protams, ir arī mūsu vēsture un vienmēr pastāv jautājums par to, cik daudz ir jākoncentrējas uz vietējo vēsturi, cik daudz skolās jāpasniedz tieši Latvijas vēsturi vai no pirmajām klasēm, cik daudz ir jāpasniedz Eiropas vēsture vai vismaz rietumu pasaules vēsture kopumā. Un šeit šie jautājumi kļūst daudz sarežģītāki nekā tad, kad mēs runājam par politisko vai ekonomisko jautājumu loku. Mēs zinām, ka daudzas politiskās partijas un politiskās kustības un politiskie spēki, jo īpaši pirms vēlēšanām to laikā un arī ārpus to laika pēta noskaņojumu attiecībā uz valodu, kultūru un tamlīdzīgiem jautājumiem. Piemēram, Latvijā mēs runājam par augstāko izglītību un pašlaik norisinās ļoti asas debats par to, cik daudz latviešu profesoriem vajadzētu zināt latviešu valodu, piemēram, ja ievēlat kādu ķīmijas profesoru vai viņam pirms kļūšanas par profesoru ir jānoliek latviešu valodas eksāmens vai ir jādod konkrēts laika posms, lai apgūtu valsts valodu, un šeit jautājumi kļūst arvien sarežģītāki. Ja jūs jautāt man, tad mans viedoklis ir tāds. Protams, mūsu pienākums attiecībā uz mūsu valodu, kultūru, vēsturi, tas jau ir iegults mūsu sabiedrībā kopumā. Jautājums ir par to, kā mēs to darām. Vai
Mums zināmā mērā, un šeit es vēlos pārspīlēt, vai mums vajadzētu uzbūvēt mūri apkārt saviem valodas jautājumiem, neļaujot nevienam, kurš nerunā latviešu valodā, iekļūt šajā te kopienā vai tā teikt klubā. Vai otrs variants ir būt ļoti atvērtiem attiecībā uz valodu un visiem, kuri gatavi klausīties, stāstīt par savu kultūru un valodu tajā valodā, kura attiecīgi cilvēks spēj saprast vai kur viņš saprot, un vai arī, kā jau sacīju, ieviest kaut kādus ierobežojumus. Pastāv komentāri attiecībā uz zināms mantojums attiecību uz iepriekšējiem vēstures posmiem. Mums ir diezgan negatīva pieredze no Padomju Savienības jūgās pavadītā posma, bet es domāju, ka nevienmēr viss ir tik vienkārši. Mans viedoklis ir tāds, ka ir nepieciešams stingri regulēt šo jomu. Vajadzētu aizliegt šādā veidā aizsargāt mūsu vērtības, valodu un tā tālāk. Un šajā jomā es domāju, ka mēs mazliet pārcenšamies. Vēl viens jautājums, kurš, manuprāt, ir ļoti nozīmīgs, ir šāds, kad mēs runājam par nacionālo identitāti. Ko mēs ar to saprotam? No vienas puses tā ir mūsu kultūra, vēsture, mūsu dzīvesveids, kā dzīvoja mūsu vecāki, vecvecāki. Un šeit ir zināma vērtība. Un, protams, mums ir nepieciešams izlīdzsvarot to, ar to, kas notiek Eiropas attīstības daļā. Mēs dzīvojam ļoti dinamiskā laikā, dinamiskā sabiedrībā, un mums ir nepieciešams to līdzsvarot. Dažkārt rodas sajūta, ka regulējums no ārpuses, to starp no Eiropas Savienības, ir pārāk stingrs un strikts. Un es nebūšu pirmais, kurš sacīs, ka Brexit zināmā mērā arī ir stingrā regulējuma rezultāts. Daži apie mani labi pazīstami draugi apvienotajā karalistē to sacīja, ka tad, kad cenšas regulēt mūsu dzīves stilu un mūsu pagātni vai mūsu mantojumu, tad mēs to nevaram pieņemt un mēs vēlamies sacīt ne un doties prom no Eiropas. Un visbeidzot es vēlos parunāt par nacionālo identitāti. Mums ir Eiropas nacionālā identitāte, un tā mums ir. Man ir ļoti personiska pieredze, kad pirms pāris dienām pārrados no 2 nedēļu ilgas vizītes Indijā, kur strādāja kādā no indiešu universitātēm. Es sapratu, ka ir ne tikai latviešu nacionālā identitāte, bet ir kaut kas plašāks. Un Tā atšķiras no tā, kā cilvēki domā un kā cilvēki jūtas ārpus Eiropas. Un pavisam beidzamais punkts, ko vēlos pieminēt, ir tas, ka tad, kad mēs uzsākām šo paneļu diskusiju, izskanēja jautājums par to, kādas prasmes un mums ir vajadzīgas un kas mums kā eiropiešiem ir jādara šajā dinamiskajā sabiedrībā, kas ir jādara savādāk nekā daram tagad, kas ir nepieciešams, lai mēs gūtu panākumus šajā dinamiskajā sabiedrībā. Un, protams, es riskēšu būt mazliet triviāls, es sacīšu tā, ka pastāv zināmas lietas un zināmas līdzsvars, kurš mums ir jāsasniedz. Viena lieta, protams, ir šajā dinamiskajā vidē, sabiedrībā, daudz no jums to zina, ka statistikas dati norāda uz to, ka ik dienas tiek publicēti 5000 jauni grāmatu nosaukumi. Tas nozīmē, ka ir absolūti neiespējami izsakot visai informācijai, kas rodas. Tā tad ir arī zināšanas, kas ir svarīgas, bet
Bet tas var nebūt tās nozīmīgākās, kas noteiks jūsu panākumus Eiropā. Iespējams, būs svarīgāk būt dinamiskākam, izvērtēt informāciju, spēt mācīties ātri un apgūt jaunas lietas. Bet šeit ir atkal pavisam cits līdzsvars, jo tāpēc, ka nesen, skatoties uz Facebook tīklu, es redzēju, kā ļoti reklamētu lietotni uzņēmējiem. Un reklāma bija apmēram šāda. Veiksmīgi uzņēmēji lasa aptuveni 500 grāmatas gadā. Un tad sakoja otra daļa. Protams, tas ir ļoti sarežģīti. Mēs piedāvāsim jums izvilkumus, pavisam īsus kopsavilkumus šīm grāmatām. Un mēs šos tie kopsavilkumus jums piedāvāsim, jūs samaksāsiet mums mazliet naudas, un jūs varēsiet sakot līdz tam, kas notiek pasaulē. Un tagad es nonāku pie šī te līdzsvaru otrās puses. Raugoties un savas pieredzes, bieži vien es domāju, ka iespējams man nevajadzētu lasīt to jauno grāmatu. Iespējams man vajadzētu vēl vienreiz izlasīt to grāmatu, ko es jau reiz izlasīju pirms 10 gadiem, un izlasīt to īpaši lēni. Un ja nepieciešams, izlasīt katru lapu 5 reizes un rūpīgi to apdomāt. Un es domāju par šo te koncentrēšanās nepieciešamību un spēju izvērtēt, apgramot šīs lietas, kas ir rakstītas. Tā, manuprāt, būs ļoti nozīmīga prasme, kas būs svarīga 21. Gadsimtā. Proti, ne tikai spēt apstrādāt informāciju ātri, bet arī domāt par lietām. Un iespējams šādā veidā mēs varam gūt labākus un lielākus panākumus, veidojot un būvējot mūsu sabiedrības un veiksmīgāk būvējot savu uzņēmējdarbību, kā arī gūstot lielākus panākumus, nodrošinot savu bērnu, savu mazbērnu nākotni. Paldies, mēs pie tā varbūt atgriezīsimies. Ir bijusi beigta tāda aptauja. Un eksperti ir teikuši, ka varbūt nākotnes jaunā prasme būs arī prasme, dusmu pārvaldības prasme, proti, kā mēs kontrolējam savas dusmas un stresu, jo iespējams arī, ka mums ir šīs 20. Gadsimta mācība, kas parāda mums, ka mums ir nepieciešama jauna prasme, kā kontrolēt mūsu pretrunas, un dusmas. Nu, runājot par emocijām, jūtām un revolūcijām un cilvēkiem, es gribētu teikt, ka mums ir viesis, kas ieradies pēdējā brīdī no Rumānijas, un mans stāsts par Rumāniju ir tāds, ka mani satrieca tas, kad es uzzināju stāstu par jums, par šīm pirmajām demonstrācijām, pret totalitāro režīmu, finišu arā, kas arī kļūs kļūs par kultūras galvas pilsētu, un mums ir viesis no Rumānijas. Rumānija arī šogad svin 100 gadi. Varbūt tad jūsu komentāri arī. Paldies! Es gribētu pateikt paldies rīkotājiem par to, ka uzaicināja mani, un Rumānijas valdības un visu Rumānijas pilsoņu vārdā es gribētu nodot sveicienus, apsveikumus jūsu 100 gadiem. Arī Rumānija svin savu 100 gadi, bet tas ir Nacionālās vienotības pabeigšanas 100 gadi. Šis process sākās gandrīz pirms 160 gadiem, bet es gribētu pievērsties tieši tam galvenajam jautājumam, kuram es gribētu pievērst klausītāju uzmanību. Jebkurā labā distopiskā romānā, kā piemēram Orvela 1984, vai arī Aldosa Huxleya skaistā varonīgā jaunā pasaule, vienmēr ir patiesības ministrija, kura raksta un pāraksta vēsturi. 90. Gadu sākumā, kad es apmeklēju pirmoreiz Rietumu Eiropu, es biju kā vēstures students. Mani satrieca tas,
par kāds bija zināšanu vidējam iedzīvotājam, cik ļoti pietrūka vēsturisko zināšanu. Tagad es strādāju universitātē kā pasniedzējs, un man atkal pārņem šī pati sajūta, sarunājoties ar no tūkstošgadē dzimušajiem. Es redzu, ka viņi neko pārāk daudz nezina paši par savu vēsturi, nemaz nerunājot par Eiropas vēsturi. Galvenais drauds ir tas, ka jaunieši, šie Eiropas pilsoņi, visdrīzāk būs noticējis un kļūs par viltus ziņu upuriem. Viņi pakļausīs šo patiesības taisnības ministriju produkcijai. Un es gribētu izvirzīt šo jautājumu, ko mēs varētu darīt, lai mācītu vairāk vēstures skolās un lai palīdzētu izveidot šo Eiropas identitāti. Paldies! Paldies jums! Jā, patiesi, ko mēs varētu darīt? Mēs, protams, varam daudz analizēt, taču beigās mums kaut kas ir jādara šajā ziņā. Un tieši tāpēc es tagad vaicāšu jums visiem paneļa diskusijas dalībniekiem. Varbūt kāds būtu jūsu tāds ātrais formulējums tam, ko mēs varētu darīt kā zinātnieki, kā pilsoniskā sabiedrības aktīvisti, kā pētnieki. Un tā tālāk, ko es varu darīt, ko mēs varam darīt, lai mainītu kaut ko. Un lai šos nākamos 100 gadus padarītu tik mierīgus un pārtikušus Eiropā, kādus mēs gribētu tos redzēt. Varbūt atkal sāksim ar Rytis. Tas ir grūts jautājums. Viens no ierosinājumiem ir tāds, ka mums vajadzētu ļoti uzmanīgi izturēties pret vēsturi. Un tas ir acīm redzami. Man ļoti patīk šis joks, ka manai valstī ir neprognozējama vēsture, kas nozīmē to, ka mēs to rakstām un pārrakstām, un mēs esam patiesības ministrija. Kā Andersons teiktu, mēs dzīvie rakstām un pārrakstām vēsturi, jo vēstura pamatā ir stāstu kopums, un jautājums par to, kas tad ir patiesība tajā visā, tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Tāpēc es neesmu ļoti pārliecināts, ka mums vajadzētu visu, ko mēs darām, balstīt vēsturē. Manuprāt, šī diena ir daudz svarīgāka. Un reizēm es arī mēdzu sacīt tā, kas mūs apvieno, nevienmēr, bet tas varētu noderēt. Vēsturei nevajadzētu būt vissvarīgākajam, kas mūs apvieno. Nākotnē vajadzētu būt tam vissvarīgākajam, kas mūs apvieno. Šarūnas, es domāju nedaudz citā virzienā. Attiecībā par šiem tādiem racionāliem argumentiem, kā mums vajadzētu dzīvot, it kā mums būtu kāda formula. Un mans kolēģis, kas ir fiziķis, viņš pieminēja arī to, ka viņam tas ir labi saprotami, kas ir ekonomiskie šie likuma pieprasījums piedāvājums izmaksas ieguvumi. Bet no otras puses mums ir jādomā arī ideoloģiski un politiski. Vai mēs esam vienkārši tikai teritorija, vai mēs esam kaut kas vēl? Un ja mēs uzdodam šo jautājumu sev, tad mēs sākam saprast, ka visi šie tās tīrās ekonomiskās kategorijas, ko itin bieži politiķi izmanto, kas runā par izmaksu ieguvumu analīzi. Ja mēs to piemērotu jums visiem, tad jau neatmaksātos piedzimt. Jūs taču nenosekciet paši savu dzīvi. Vecākiem ir jāinvestē, jāiegulda jūsu izglītībā, jūs piedzimstat slimnīcā un tā tālāk. Un beigās vēl jūs ir jāapglabā, tad jau labāk nepiedzimt. Labāk nevajag Rebaltika, jo tā nekad neatmaksāsies. Mēs tas būs tikai tāpēc, ka par to Eiropas komisija maksā. Mums nevajag maksāt tikai izmaksās un ieguvumos. Tas ir pārāk izplatīts kultūrā.
Un ir jāizvirza jautājumi par jūsu eksistences, par jūsu un jūsu valsts esības būtību. Un es nerunāju par teritorijām, neostvariet mani burtiski. Es nedomāju par valsti kā par teritoriju. Taču princips tomēr ir tāds, vienmēr izvirziet ideoloģisku jautājumus. Jautājumus, kāda ir jūsu esības jēga, sabiedrības esības jēga. Un tad, kad jūs piemērojat šos principus, tad jūs saprasīt, ka lielākā daļa, ko dara valdība, skolu tīklu optimizācija, slimnīcu tīklu optimizācija, tas ir ļoti destruktīvi sabiedrībai. Piemēram, mēs veicām pētījumus par pašvaldību sociālo ilgtspēju. Un tās pašvaldības, kuras pretojās centrālās valdības centiemiem optimizēt, izveidot mazāku skolu tīklu, izveidot mazāku slimnīcu tīklu, tām pašvaldībām iet daudz labāk, jo cilvēki nepamet šo valsti, nepamet šo vietu. Varbūt viņi migrē, varbūt uz sezonālu darbu uz Īriju vai Norvēģiju kaut kur citur, bet pēc tam viņi atgriežas, jo ģimenes dzīvo tur. Viņu dzīve ir ērtāka tur, tajā pašvaldībā. Un tās vietas, kur burtiski ievies šo ekonomisko loģiku, no turienes cilvēki bēg prom no valsts, mums vajag būt piesardzīgiem. Tāpēc mans ieteikums būtu vienmēr domāt ideoloģiski un politiski un būt politiskiem. Rados, jums kā pilsoniskā sabiedrības aktīvistam, ko jūs ieteiktu? Es domāju, ka man jāatkārto tas teikums, ko es sacīju savas runas nobeigumā. Un tu cilvēki bieži saka, un ko mēs aizmirstam arī? Pirmkārt, pagātnē progresa ienaidnieks bija zināšana trūkums. Šobrīd progresa ienaidnieks ir dezinformācija vai arī viltus informācijas, nepatiesas informācijas. Es domāju, ka ir jāiegulda jaunajos cilvēkos, jauniešos, bet to vieglāk pateikt nekā izdarīt. Bet mums vajag jaunu pieeju, kā mēs strādājam ar jauniešiem visās šajās jomās. Parasti pilsoniskajā sabiedrībā mēs koncentrējamies uz jauniešiem kā uz politiskām būtnēm. Parasti valstis un valdības viņus ignorē līdz tam brīdim, kamēr viņi iegūst vēlēšanu tiesības. Darbot organizē viņiem jauniešu klubus. Bet mums ir jāsaprot, ka mēs dzīvojam 2018. Gadā un jaunieši arī ļoti politiski. Ja jūs neveidojat viņu zināšanu bāzi, tad nākotnē jums noteikti būs problēmas. Un piemēram, Brexit problēma ir tā, ka nesaprata un neizmantoja jauniešu spēku. Ja tas būtu izmantots, tad viņi saprastu, cik ļoti jaunieši var ietekmēt savas vecmāmiņas balsojumā par Brexitu. Es domāju, ka tas ir svarīgi koncentrēties uz jauniešiem. Un es zinu, ka Eiropas līmenī runā par miljonu Erasmus bērniņu un tamlīdzīgi, bet es domāju, ka mēs nav pietiekami daudz to kontaktu, jo projām Portugālē ir cilvēki, kas neko nezina par Latviju. Un ir cilvēki Latvijā domā, ka Melnkalne ir Āfrikā. Es zinu, tas izklausās muļķīgi, bet tā tas ir. Bet mums ir šie cilvēki. Šeit mēs esam 1% no cilvēkiem. Mums jāiet ārā ārpus šādām telpām un jādalās informācija ar cilvēkiem. Ja es drīkstu izvēlēties vienu ideju, ko jums šodien piedāvā, tad tā varētu būt šāda. Kaut kādā ziņā tā ir arī sasauce ar to jautājumu, ko prezidents kundze izvirzīja rīta celienā. Viņa runāja ar tādu skepsi, ka Latvija esot maza nomaļa valstiņa Eiropas nomalē. Es domāju, ka tā nav pilna patiesība, bet tomēr vajag atzīt, ka kaut kāda jēga tajā ir. Mans kolēģis no Melnkalnes teica, ka tad, kad viņš saka par stāstu, no kurienes viņš nāk, arī cilvēku apjūk. Un visi no šajienes varētu izstāstīt miljoniem jocīgu stāstu par to, kad jūs stāstījāt, ka jūs nākat no Latvijas, kāda bija cilvēku reakcija kaut kur. Un šķiet, ka tā nav priekšrocība, bet es domāju, ka to var pārvērst par priekšrocību. Un es mēģināšu paskaidrot, kāpēc. Es domāju, ka mēs kā ļoti jauna sabiedrība, ļoti dinamiska un enerģiska sabiedrība. Tāda mēs esam. Un arī tas, ka mēs neesam gluži Eiropas intelektuālās dzīves centrā,
varbūt mūsu priekšrocība un liela priekšrocība. Un es mēģināšu ļoti īsti to ilustrēt ar pāris piemēriem vai vienu piemēru no fizikas. Tad, kad jūs radāt kaut ko patiešām jaunu, ja jūs to darāt lielajos centros, jūs to darāt tādā kopienā, kura nodarbojas jau ar to nu, standartizēto vai nu, tādu fiziku. Un tad es citēšu ļoti aptuveni slaveno amerikāņu teicienu Selingeru. Viņš teica tā, tur bija tāds troksnis, ka es tikko spēju sadzirdēt sevi domājam. Un ja jūs esat tādā domā, kur visi nodarbojas ar tādu zinātni standartizētu, piedāvā standartizētas idejas, tad nav nemaz tik viegli radīt kaut ko patiesi, novatoriski, patiesi jaunu. Un fizikā mēs zinām daudzus piemērus, kad spožākās idejas radās kaut kur ārpus galvenajiem centriem. Vienkārši tāpēc, ka tur bija klusāks, un tur varēja domāt lēnāk. Un tur nav neviens, kas jau no paša sākuma stāsta, ka nu, tās ir muļķības, to esi muļķis, šī ir neiespējama. Un es domāju, ka atrodoties šeit, Baltijas valstīs kopumā, un it īpaši Latvijā, mēs varam radīt šos patiešām novatīvās, spožās idejas, kopt tās, nobriedināt tās šeit Latvijā, un tad piedāvāt plašākai kopienai. Un es domāju, ka tā mums ir ļoti liela priekšrocība. Paldies! Un tā kā mums varbūt ir jādod iespēju arī klausītājiem uzdot jautājumus, bet pirms tam es gribētu jūs informēt parasti, nu, kad ir kāds ziņu raidījums beigās, ir arī laika ziņas ārā ar 21 grāds. Tā kā varbūt te, tur kaut kādas ir labas idejas rodas arī attiecībā par Baltijas pludmalēm. Bet es gribētu katrā ziņā pateikt paldies klausītājiem par jūsu pacietību, ka jūs esat šeit šajā skaistajā saulainajā dienā Rīgā. Tagad jums ir iespēja uzdot jautājumus, ja jums tādi būtu, varbūt divi jautājumi, jūs varētu nodot mikrofonu. Hard to see from here. Mazliet sarežģīt saredzēt no šajienas. Jūs varētu arī stādīties priekšā, lūdzu. Jā, protams, Viktorija Molnere, studente no Ukrainas, kas pašlaik studē Rīgā. Es domāju par to vairāki runātāji runāja par Eiropas identitāti kā kaut ko pašsaprotam un tāpat laikā abstraktu. Cik es saprotu, Eiropas Savienība kā institūcija tika balstīta uz integrācijas un vērtību pamata. Tagad es redzu šo te virzību atpakaļ. Vai Eiropas valstis, kad šis te valstis un demokrātijas ideāli tiek aizmirst tik viegli, un tie tiek nolikt politikas aizmugurē. Es vēlos uzdot jautājumu, vai padomiskums, vai tas sovietisms, vai tiešām nav tādas kopīgas eiropeiskas identitātes, vai ir tā, kuram jūs uzdot šo jautājumu? Es domāju, ka visiem runātājiem, kurš ir gatavs, Rādošu. Pavisam īsi, nevēlos garlaikot jūs ar akadēmisko šī jautājuma pusi. Ir daudz cilvēki, kas pēt šo parādību, teiksim tā. Es domāju, ka lielākā problēma, kāpēc mēs nespējam, tā teikt, aptvert Eiropas identitāti, mēs pirmkārt domājam par nacionālo identitāti. Un tad jūs radat iestādes, bet ja runājam par Eiropas Savienību, tad viss darbojas pretēji. Pirmkārt, šīs te iestādes tika radītas praktiskiem mērķiem, un vērtības ir apspriežams par to, cik liela bija to ietekme. Tad jūs izveidojat iestādes, tad atceraties par to, ka ir kaut kas tāds, kas stāv pāri līgumiem un tā tālāk ir nepieciešams tas saistvieli, jeb dvēseli. Ir sarežģīti nodefinēt, kas ir Eiropas identitāte, bet es domāju, ka jūs esat uz pareizā ceļa identificējot vērtības. Bet redziet, šis temats parasti netiek apspriests Eiropas padomē. Eiropas Savienības padomē vai Eiropas komisijā. Mums nav tā, ka
ka nav pareizo atbilžu vai ka visi vēlas atkāpties no tā. Protams, pastāv diskusija un ir, tas ir ļoti plašs tvērums. Līdz ar to rodas dažādas domas, jo tāpēc, ka ir šīs liberālās, mazāk liberālās demokrātijas. Ir nepieciešama diskusija, tīpaši jauniešu vidū. Un nākotnē tas varētu būt viens no nozīmīgākajiem tematiem, ja Eiropas Savienība tiktu tiešām reformēta. Ja mēs klausāmies prezidentā Makrona, tad kaut kam šajā jomā ir jānotiek. Jā, es vēlos pavisam īsi sacīt. Faktiski man sajūta ir tāda, kad mēs runājam par identitāti, par nacionālo identitāti, par Eiropas identitāti, mēs ievirzāmies humanitāro zinātņu jomā. Un tas nav tas faktiskās, eksaktās zinātnes. Un tad mēs pievēršamies šīm te emocijām, kuras ir ļoti sarežģīti kvantificēt. Ja mēs sākam ar nacionālo identitāti, tad ir jārunā par mūsu vecāku un vecvecāku dzīves stīlu. Tas ir kas tāds, kas rit mūsu asinīs, un tā mēs identificējam paši sevi. Ja mēs pārējām uz Eiropas identitātes līmeni, tad dažkārt mums ir kaut kas jāupurē, lai kaut kā to sabalansētu. Šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Tas ir grūti atbildāms jautājums. Viens veids, kā sākt justies daudz eiropeiskākam, ir censties uz īsu brīdi pamēģināt padzīvot ārpus Eiropas. Kā jau sacies tikko, kā atgriezos no Indijas, kuras uzturējos pāris nedēļas. Un emocionālā līmenī piedāvāšu jums nelielu salīdzinājumu. Jūs dodaties, teiksim, apmeklēt baznīcu Eiropas Savienībā. Jums tāds sajūta, ka jūs neesat ticīgais, jūs pat neesat kristietis, taču šī sajūta baznīcā ir kas ļoti pazīstams. Jums ir tāda sajūta, ka tas ir jūsu lieta, jūs piederat šai sabiedrībai. Tad jūs, teiksim, aiziet uz kādu pazīstamu templi Indijā, tas ir ļoti interesants. Var uzzināt daudz jaunu lietu, taču pirmā sajūta, un ne tikai pirmā, ir tāda, ka tas ir kas cits, es šeit nepiedaru, es šeit neiedaros šajā vietā, es neiedaros šajā domāšanas veidā par dažādām lietām. Un es domāju, ka tas ir zināmā mērā, nav pat izskaidrojums, bet tā ir šī tas sajūta, ko nozīmē būt eiropietim, ko nozīmē būt latvietim, ko nozīmē būt lietuvietim. Es domāju, ka šis nav tik vienkārši jautājums, ka mēs uz šīm te Eiropas vērtībām izveidosim attiecīgu sabiedrību. Dažādos Eiropas reģionos un dažādās Eiropas valstīs, tad šis iedzīvs nozīmē kaut ko citu un dažkārt pat pretējas lietas. Rytis, varbūt jūs īsumā varētu piedāvāt atbildi. Es vēlos piemitināt, ka šis identitātes jautājums Eiropas Savienībā, manuprāt, vienmēr ir kaut kā sasaistīts ar nacionalitātes jautājumu. Un manā skatījumā tas nav dabiski Eiropai. Tas varētu izrietēt no marksisma, no komunistu manifesta, ka Eiropa kļūs par kaut kādu tādu kopumu, kur veidosies pārnacionāla identitāte. Nu, viņam nebija taisnība. Bet, ja mēs runājam par identitāti, tad mums iespējams vajadzētu paraudzīties atpakaļ uz Eiropu dibinošajiem tēviem un raudzīties uz kultūru, uz miera kultūru, nevis kara kultūru, uz konsensa kultūru, iepretim diktatūras kultūrai. Es domāju, ka būtu produktīvāk runāt par kultūru. Renesanse ir kultūras parādība vai fenomens, kas norisinājās Itālijā, Anglijā, Vācijā, Baltijas valstīs, Balkānos. Un renesanse ir pat pēc savas būtības ļoti eiropeiska. Paldies!
Jā, faktiski no akadēmiskā viedokļa šis jautājums ir ļoti interesants, taču ir ļoti skaidrs atbildes. Eiropas identitāte ir izmērīta. To izmēra dažādas iestādes, tiek veikti pētījumi katru gadu dažādās Eiropas daļās. Pirmkārt, tiek izpētīta liberālo demokrātijas ievērošana. Plurālisms. Vai šeit ir pastāv monopoli, vai kā ir jābūvē dzelzceļš, visiem ir jājautā pēc viedokļa. Vēl jārunā par tiesiskumu multikulturālisms vai daudzkulturālisms. Pastāv dažādās valstīs dažādas diskusijas attiecībā uz to, kā vispār šis jautājums tiek apskatīts, nu, sākot ar francūžiem, beidzot ar visu Eiropu. Un tad attiecīgi arī, kā mēs uztveram dažādas Eiropas organizācijas un iestādes. Piemēram, teiksim, tie, kas ir Erasmus programmā, tie, kas ir piedalījušies Erasmus programmā, mūsu fakultātē, lielākā daļa to ir darījuši, viņi identificējas ar Eiropas iestādēm, un šī identifikācija ir ļoti spēcīga. Tad pastāv dažādi mehānismi kustībai, pastāv mehānismi, kas stiprina integrāciju, apvienošanos, komunikāciju, un rezultāti ir pozitīvi. Es neesmu skeptiski šajā jomā, un es nedomāju, ka pastāv šeit lielas plaisnes vai iztrūkumi, ka neviens neidentificējas ar Eiropu. Un, piemēram, Polijā aptuveni 25-30% jauniešu vecumā no 16 līdz 39 saka, ka viņi pirmkārt ir eiropieši un pēc tam tikai poļi. Dati var atšķirties, pāris procenti turp šurp, taču kopumā tendence ir tāda, ka cilvēki jūtas arvien vairāk un vairāk eiropieši. Mums ir atlicis laiks tikai diviem jautājumiem apvienojumā. Man ir mikrofons. Valda Liepiņa, Luksemburgas latviešu biedrība. Es īsumā vēlos sacīt, ka visās diskusijās mēs izlaidām vienu puzles gabaliņu. Mēs to visu laiku izlaidām. Vēsturiski izsūtītās kopienas, jo īpaši no Baltijas valstīm, un tās ir tās diasporas kopienas. Mēs esam izlaidījuši demogrāfiskos teritoriālos rasmas jautājumus. Es neuzdodu to kā jautājumu, tas ir tikai komentārs turpmākai diskusijai, turpmākai apsvēršanai. Mēs nevaram ignorēt, neņemt vērā to, kā prom tas izsūtījumā esošās kopienas, trindas kopienas dzīvoja, un kāda bija to dzīve. Man sauc Tamors, es vēlos uzdot jautājumu Radošam un arī citiem, ja vēlas atbildēt. Jūs pieminējāt pētījumu, kurā tika apgalvots, ka pastāv sarūkoša telpa pilsoniskajai sabiedrībai. No Igaunijas pieredzes patiesībā ir tieši pretēji. Pilsoniskā sabiedrība ir būtiski palielinājusies un attīstījusies pēdējo 10 gadu laikā, un es domāju, tas ir attiecināms arī uz Latviju. Kas no, pēc jūsu domām ir tie iemesli, es pieļauju, ka es šeit pētījums lasīju, kas ir viens no iemesliem šeit sarūkošajai telpai un kas būtu darāms, lai uzlabotu situāciju. Un arī pavisam īsi, es no jūsu Melnkalnas pieredzes jūs pilsoniskā sabiedrība ir diezgan jauna, bet varbūt jūs mums varētu padalīties ar Melnkalnas pieredzi, ko mēs, eiropieši, varētu mācīties no Melnkalnas pieredzes. Es pieļauju, ka šis ir sarežģīts process, kas turpina norisināties jūsu valstī. Paldies. Paldies. Ļaujiet man vispirms atbildēt uz otro jautājumu.
Melnkalnieši būtu ļoti dusmīgi, ja es sacītu, ka, tas, ka tā ir jauna valsts. No neatkarības viedokļa tā ir jauna valsts, bet no, bet, no savas pastāvēšanas viedokļa tā ir ļoti sena. Pilsoniskā sabiedrība attīstījās 90. Gados, bet ja mēs raugāmies uz Melnkalnu, tad mēs varam attiecināt arī uz citām Balkānu valstīm. Mums nebija īsti tādas opozicionārās politiskās partijas, kuras bija efektīvas. Mums nebija tādas apvienības universitātēs, kas būtu aktīvas tieši universitātēs. Tātad pastāvē šis, šis plankums, šis vakums. Balkānos NVO ir tas pats, kas pilsoniskā sabiedrība. Nu, zināmā mērā, varbūt dažkārt tas sasaucās ar plašaziņas līdzsikriem. 90. Gados tās attīstījās ļoti strauji, tās kļuva par nozīmīgiem dalībniekiem procesos, tās atbalstīja pilsoņi, visi protesti, Melnkalnē un citās līdzīgās valstīs tika organizēti tieši no NVO puses. Tam ir liela redzamība. Tās ir ļoti redzams, tam ir ļoti laba sakara ar plašsaziņas līdzekļiem, un 90. Gadu laikā tās baudīja lielu starptautiskās sabiedrības atbalstu. Tagad 2018. Gadā šī telpa sarūk, tāpēc, ka NVO lielākoties sastopas ar donoru projamdošanos, un vienīgais donors, kas ir palicis, ir Eiropas komisija, kas parasti izmanto diezgan tādu birokrātisku, tehnisku projektu vadību, projektu vadību balstītu pieeju, un tas rada tādu problēmu, ka NVO ir kļuvušas par birokrātiskā aprāta daļu, tādā ziņā, ka tās tikai ražo un nepastāv aktivitāte vai aktīvisms, taču tas ir nozīmīgs reģiona politiskais spēlētājs vai dalībnieks, un tas ir nozīmīgs tāpēc, ka nepastāv nu, īsti tāda opozīcija šajās valstīs. Un es šeit vēlos lietot Eiropas komisijas izmantoto jēdzientās nozaktās valstis. Ja? Tātad pie varas ir politiskā elite, un šeit ir tā, šeit arī parādās tā sarūkošā telpa Rietumu Balkānos Eiropā, kas ir, ko mēs novērojam. Mēs novērojam to, ka šeit pastāv sasaiste ar plašsaziņas līdzekļiem ar pilsoniskajām sabiedrībām, teiksim, Ungārijā, Polijā, un pastāv diezgan liela birokrātiski, un šajās valstīs nepastāv diezgan pamanāms aktīvisms, taču pastāv viena būtiska atšķirība, tāds, kad šīs apvienības Francijā un Balkānos ir pavisam savādāks. Es sacītu tā, ka mēs uztveram pilsonisko sabiedrību par dotu. Mēs to pieņemam par dotu, un mēs nesaprotam, kāda ir pilsoniskās sabiedrības vara Eiropā. Bieži vien tiek apgalvots, ka pilsoniskā sabiedrība ir milzīgs spēks Eiropas Savienībā un arī politiskajos procesos, bet man gribas sacīt, ka viņu balss nav diezko skaļa ņemta vērā un ka šis jautājums ir jārisina. Diemžēl mums ir jābeidz šī burvīgā konference un šī lieliskā panēļa diskusija, bet vēlos pavisam īsumā apkopot to, kas izskanēja. Vēlos sacīt pavisam īsu sakāmo. Vienalga, kur esat Eiropā, vienalga, kādā profesijā strādājat šodien. Jūs varat būt pilsoniskā diplomātijas daļa, jūs varat pats būt Eiropas centrs un stiprināt un pierādīt Eiropas vērtības tiesiskuma demokrātijas un katras personas tiesību vērtības. Jums nav jāgaida ne uz kādu citu, lai rīkotos un lai īstenot šīs vērtības savā ikdienas dzīvē. Uz šīs pozitīvās nocas vēlētos noslēgt šo panēļa diskusiju, pateicos jums par pacietību un vēlos pateikties izmeklētiem panēļa diskusijas dalībniekiem. Un pirms mēs noejam no skatos, vēlos dot vārdu Latvijas Universitātes asociētajam profesoram Ivaram Ījevam, kurš mums piedāvās
konferences slēdziens. Viņš to parasti dara ļoti interesantā un atraktīvā veidā. Es domāju, ka mēs pat varbūt nepāriesim, nesēdēsim pirmajā rindā. Mēs uzklausīsim jūs no šajienas. Jā, nu man ir šis uzdevums sniegt kopsavilkumu. Bet es jūs neaizskavēšu pārāk ilgi. No tā neaizskavēšu jūs no 21 grāda un saulainā laika ārpusē. Tikai pāris manas pārdomas klausoties šajā lieliskajā konferencē, kas patiešām sniedza mums ļoti iespaidīgu panorāmu vai pārskatu par sasniegumiem un problēmām, kas ar ko saskārušās dažādās valstis pēdējo 100 gadu laikā. Un man šķiet, ka mums joprojām ir kaut kāda nepārtrauktība tajā ziņā, ka 1918. Gads, kad šīs valstis dibināja, tas ir milzīgu ambīciju brīdis, tā perioda. Un tas bija ārkārtīgi ambiciozs projekts visām šīm 10 valstīm. Jo tajā brīdī laikā mēs patiešām gribējām būt pirmās līgas spēlētāji pasaules politikā, jo šīs valstis bija diezgan daudzveidīgas, bet dažas no tām varbūt nebija tik ļoti attīstītas dažādos veidos. Piemēram, Latvijā, Lietuvā un Ukrainā tikai 1861. Gadā atcelt dzimtbūšanu. Un pēc 50 gadiem jau šīs valstis grib būt visprogresīvākās valstis tajā periodā. Proti tās gribēja būt demokrātiskas valstis, plurālistiskas demokrātijas ar vispārējām vēlēšanu tiesībām, kas bija tā perioda ļoti progresīvs projekts. Un šī ideja parādījās Pirmā pasaules kara jau beigu posmā. Tās gribēja būt republikas, un vairums no tām arī bija, izņemot Serbu un Horvātu karalisti, ko mēs varbūt tagad saucam par Dienvidslāvijas karalisti. Tā bija vienīgā monarhija, bet pārējās bija republikas, un tās bija brīvā tirgus demokrātijas. Tātad tas bija milzīgu ambīciju brīdis, un es domāju, ka mēs esam joprojām šo milzīgo ambīciju mantinieki. Tas, ka mēs gribam būt pirmās līgas spēlētāji, mēs negribam būt citādāki. Negribam atšķirties no tā, ko mūsdienās sauc par rietumiem. Mēs gribējām būt vienotas brīvas Eiropas daļa. Un šī ambīcija, jo šīs ambīcijas mēs joprojām arī redzam šajos laikos. Protams, 20. Gadsimta totalitārisma pieredze, kas tika vairāk kārt šodien pieminēta, tas it kā mūs pabīdīja atpakaļ šajā attīstībā bez šaubām. Un dažas valstis to pieredzēja ilgāku laika periodu. Latvija bija okupēta 50 gadus. Un citām valstīm tā bija, šis totalitārisms bija īsāka pieredze, kā piemēram Somijai. Un te, protams, ir jautājums, vai vispār Somijai bija tāda pieredze totalitārisma režīma. Un, protams, tas mūs apturēja šajā virzībā, bet šobrīd mēs cenšamies iet uz priekšu, virzīties uz priekšu. Un kā jau es sacīju, tās ambīcijas bija milzīgas, jo pirms Pirmā pasaules kara tās bija lielā mērā zemnieku sabiedrības. Protams, ne visas, varbūt kā Čehoslovākija, bija progresīvāka vai attīstītāka nekā, piemēram, dažas tās Krievijas impērijas daļas. Un politiskajā ziņā arī dažām valstīm bija kaut kāda pašnoteikšanās vai kaut kāda autonomija, kā piemēram, vai pašpārvalde vai autonomija kā Somijai. Un, protams, Habsburgu impērija, protams, arī atšķīrās no Osmaņu impērijas un no Romanovu impērijas. Bet tomēr ambīcijas bija milzīgas tajos, ka tajos apstākļos mēs gribējām izveidot visprogresīvāko politisko un ekonomisko sistēmu. Un mēs joprojām cenšamies to izdarīt. Un mēs runājam ne tikai par nepārtrauktību ambīciju ziņā, bet mēs redzam arī problēmu nepārtrauktību.
vai kā mēs to šodien saucam, izaicinājumu. Pirmā problēma ir tā parastā, un parastā problēma ir tā, ka gan plurālistiskās demokrātijas, gan brīvā tirgus ekonomika darbojas ilgtermiņā. Bet šajā reģionā ir ārkārtīgi grūti bija panākt šo ilgtermiņu, jo bija dažādi jautājumi, protams, mūsu kaimiņu impēriskās ambīcijas un arī autoritārisma un totalitārisma ideoloģijas popularitāte un tā tālāk. Bet tik un tā, tas bijis vislielākais izaicinājums dabūt šo ilgtermiņu, ilgstamību. Un es domāju, ka tagad, nu, 28 gadus pēc Padomju Savienības sabrukuma, mēs esam labākā iespējamā pozīcijā turpināt šīs te ambīcijas un turēties pie tās, proti, mēģinot izveidot visprogresīvākās demokrātijas un brīvā tirgus ekonomikas. Taču runājot par izaicinājumiem demokrātiskajiem režīmiem, jā, tā ir tiesa, ka mūsdienās demokrātijas, protams, ir, nu, vairs palikuši it kā tā kā vienīgās, jo mēs neredzam tādas autoritārās un totalitārās alternatīvas, ko mēs redzējām starpkaru periodā, bet mēs tomēr piedzīvojam un redzam zināmu neapmierinātību ar demokrātisko režīmu efektivitāti. Un tāpēc arī mēs redzam populistiskus un citus labējā spārna autoritārās tendences pieaugam. Un to mēs redzam visur Eiropā. Un, protams, arī viens no lielākajiem izaicinājumiem, kas arī tika pieminēts ekonomikai veltītajā paneļa diskusijā, bija reformu spēja. Proti, cik lielā mērā šīs demokrātiskās valstis ir spējīgas ieviest nepieciešamās reformas, kas nevienmēr ir ļoti labi savietojamas ar demokrātisko plurālismu, ar visām demokrātiskajām procedūrām un tā tālāk. Tas joprojām ir jautājums. Un, protams, mums ir jādomā arī par labklājības sistēmu ilgtspēju. Un tā ir milzīga problēma. Jo, un daudzās valstīs mums ir par to jādomā saistībā ar demokrātiskiem jautājumiem, jo cilvēki noveco un cilvēki aizbrauc no mūsu valstīm. Un trešais izaicinājums atkal ir ļoti līdzīgs jau esošajiem. Proti, tie ir drošības jautājumi vai drošības izaicinājumi. Saistībā ar dažiem mūsu kaimiņiem, kuri joprojām domā tādās kategorijās, kā politika, kur tikai viens ir uzvarētājs. Bet, protams, Eiropas Savienība un Eiropa kopumā pēc Padomju Savienības sabrukuma ir balstījusies citos principos, proti sadarbības principos un tajā, ka mieru un pārticību vislabāk var sasniegt caur sadarbību. Tā kā drošības jautājums joprojām pastāv, tā kā tas ir tas konflikts starp divām iespējām, dažādām pieejām starptautiskajai politikai kopumā. Un nobeigumā es gribētu pateikt, ka Eiropas nākotne, kas arī bija šīs konferences temats, par to lemj nevis kaut kur Briselē vai Strasbūrā. Protams, starptautiskās institūcijas ir ārkārtīgi svarīgas, un tās ir ārkārtīgi noderīgas un palīdz veidot mieru un pārticību mūsu reģionā. Bet tomēr mūsu iekšpolitiskie izaicinājumi ir svarīgāki. Un tos kaut kādā veidā nevajadzētu attaisnot ar mūsu komunistisko vai totalitārisko pagātni. Un mums arī nevajadzētu pārlieku uzsvērt vai akcentēt visus ārējos draudus, kā attaisnojumu tam, ka mēs nepadarām pašu savu darbu mūsu iekšpolitikā. Un es citēšu Voltēru. Un tas ir lielā mērā jautājums par to, kā mēs paši apkopjam savus dārzus. Liels paldies jums, un arī rīkotāju vārdā es gribētu pateikt jums visiem paldies par jūsu pacietību un klātbūtni šeit. Un es gribētu tiešām pateikt no visiem trim šīs konferences rīkotājiem, kas ir Latvijas institūts,
Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā un Latvijas politologu biedrība. Liels paldies! Paldies, un ar to arī konferenci slēdzam!